Maskavas Dinamo klubs kā tāds, mēs te arī izlases kaut kas no čaļiem teica, ka baigas spiediens baigais un kaut kas bijis čempija. Ja? Klubā, tādā klubā spēlējot, jūti spiedienu? Nezinu, no medijiem, no vadības? Ne, no medijiem varbūt ne, bet no vadības vīmus un tāds... Andrei Safrono kungs bija tāds. Jā, jā, jā. Tur spiediens no bija. Dienas, kā es atbrauc, man jau tur sāk. Tu pat vēl nepaspēji nolaisties lidmaš, nu, atverās durvis, tev jau zvana un jau dušī tev jau. No ko saka? Nu, es nevaru to kameras priekšā. Vari, vari. Nu, nevaru. Nu, vari. Mēs piekšu jūs. Strēlnieki mēs tas bija viņam mīļākais, tie latiški strilki. Tas bija otaroj priehlis, jo. Man jau bija uzlikts tas krusts, apmēram vienalga, ko es darīšu. Es biju pavisam vainīgs. Nē, tur, nu, tur bija, jā, ja tur kaut kādi viena, divas spēles nebija tā kā vajag, tad bija tā sapulce uzreiz. Nāst starp periodēm iekšā. Arī, jā. Nē. Mārķis neviena spēle, man liekas, sezonu no tādu pilnu vienā maiņā nenospēlēja, mēs visu nometnes gājām vienā maiņā, bijām tur top maiņa visās draudzības spēles. Pirmajā sezonas spēlē, kaut kāds divas periodas nospēlēm, mums samainīja un visu. Viņi pateica, ka mēs nedrīkstam kopā spēlēt, jo uguns. Mēs uguns ar uguns zīmēm, mēs kā pie kaut kādiem gai, un divas uguņas nedrīkst kopā turēt. Ot kā ir vecīt. Mēs esam uguns izrādās. Visi, nu, es jūtu to, es jūtu šodien jau ir rādījums. Pažars uzreiz veidojās laukumā no uguns. Viņš negrib stāstīt. Kas ir vēl veidi, ko viņš dara? Kas ir starp nezinu, periodiem ieskrien iekšā? Nu, kas notiek? Tur... Nē, nē, nu, bet tu gribi, lai to valotu runā? Nu, jā. Nu, kāds jā, nu, ko cilvēki klausīs? Tur pēc. Nē, bet tāds izteiciens, kā viņam tur ir, nu, es tāds nebija tu dzirdēs nekad. Okay. Tādā, nu, tā, nē, nu, kā viņam tās... leksikas krājums ir. Zinu, nu, lika tās padomju kara filmas vēl, tur kā, tur nezinu, tur ģivētāja rota, tur zinu, no šitas viņiem, nu, iekšā ir apmēram, ka tur mēs tur vinājām pasaules, nu, karu apmēram, nu, viss tas sēž, viņi domā, to visu nesa klubā iekšā. Nu, tur bija tāds, zinu, brīžiem smieklīgi, nu, tā, ka tu domā, nu, ka viņš ir, zinu, bet, nu, rezultāts jau bija, nu, visu laiku, nu, prešers bija, naudu maksāja, zinu, tu tev arī, tu sap, tur jau tā laika, ja naudu maksā, pateikt. Viņš jau var darīt, ko viņš grib, nu, nu patiesībā, jā, tas ir skaits, maksāts pasūt mūziku, jā. Jā. Nē, nu, tu neļauj tur sev pazemot arī, nu, bija spēlētāji, kas vienkārši, nu, izteicās pretīm un, protams, viņi pēc tam pazuda ātri, bet, nu, bet, jā, nu, man bija grūti pie tā Safrono, man arī pēc tam nākamajā gadā atlaida tur no tā Dinamo. Bet tu kaut ko pateici arī tur? Nu, nē, nu, ko nā, es pateicu, tas vispār mutu turēja ciet un man jau bija tā, ka es atnācu, man likās, ka es tur vēl spēlēšu, zinu, spēlēšu, punkts tur spēlē, bija nākamajā gadā sezonas sākums, skā vēl vinējām lielāko ienaidnieku. Pazvan aģents, saka, viss jau tev Habārovski tikko savāc. Zinu, nu, nezinu, man tā kā atriebās, nezinu, man tad sevi, nezinu, kaut ko tā kā. Bet es pirmo to sezonu, zinu, kā visvairāk gols, ja visvairāk punkts, man likās, zinu, beidzot forši. Safe, jā, ja, droši, tādā, kā tu steici, zinu, ka beidzot tu jūties pārliecību. Un tad vienkārši tev tā kā atceries, kas tu esi, ka tu esi bombs. Uz kurienes kā Bārovs. Un kā Bārovs, ka viņam jau uzreiz tā bēm. Sviem stāvoklī vēl taitur panika, zini, jāsūta mājās. Nu, tādā zini, labi, ka tu storpi, nu, peķi paņems. Nu, jā, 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 tur jau tu izmuka veiksmīgi, jā. Nē, nu, man saka, man trīs labāk, nu, foršajā gada KHL, nu, man liekam, Ņižņi Novgorodu vislabāk patīk. Lai cik smagi bija būt ar Pēteru, nu, ģērtuvē, bet hokeja ziņā viss, nu, tād, es jūtos tur kā zivs ūdenī. Mm-hmm. Nu, tev Maskava, jā? Jā, vienozīm. Nu, man Maskava, nu. Kāpēc jūs Rīgu te nepieminat? Man nevienu reizi nebija, nu, pēdējais gads bija, kad man pirmo reizi piedāvājumu izteica vispār Rīgā spēlēt. Man nekad neviens nezvanīja izņemot, nu, Guntars Past, pazvanīja, piedāvāja konkrēti tagad pirms pēdējā gada. Pēc pēdējā čempionu. Nu, kad es aizbraucu uz Šveici, jā, man bija izvēle braukt uz Šveici vai uz palikt Rīgā. Jā. Tas bija pirmais gads, kad man konkrēti kāds mēģināja vispār runāt ar manīm. Bet nezinu, ko, ar ko tev man... piedāvāt, ja tev Nižņā piesam tur četreiz lielāka alga? Bet vismaz tu... pazvanīt, pajautāt. Nu, bet viņi jau zina to. Naudu vienmēr nebrauc. Var atrast. Viņš zina, ka viņš var, priekš viņi var būt, bet nu, priekš viņš nevar. Pazvanīt, paprasīt, vai ir interesi. Priekš viņš nevar atrast naudu. Nebija tik liela starpība.